Sejas ovāla izmaiņas ir normāla sādas novecošanās sastāvdaļa. Ja mēs runājam par jaunu seju, tad tai ir raksturīga, tātad, ja mēs seju raksturojam kā trīsstūri, ir raksturīga tātad trīsstūris ar pamatni, kas ir vērsta uz augšu, un tātad novecojot ar gadiem un gravitācijas izmaiņu rezultātā šis trīsstūris kļūst tātad pamatnīte vērsta ir uz leju. Un tātad mūsu mērķis un pacientu arī tā vēlme ir atjaunot šo te proporciju, ko mēs varam ļoti veiksmīgi dermatoloģijā veikt ar dažādām lāzeru un aparātu procedūrām, kā arī injekcijām. Tātad atjaunot šo te audu izmaiņas. Jāsaka, ka sejas ovāla izmaiņas skar gan ādu, gan zemādes audus, tātad taukaudus, kā arī galvaskausa un kaulainās struktūras izmaiņas, kas ir raksturīgas novecojoties. Sievietēm šis te novecošanās process kļūst redzamāks un ļoti izteikts, sasniedzot menopauzes vecumu, kad ievērojami samazinās, teiksim, hormonu, sievišķo hormonu daudzums. Un bieži arī sejas ovāla izmaiņas, tātad noslīdējums, var būt kā rezultāts straujai ķermeņa svara zudumam. Tātad, un tad vienmēr es savām pacientēm saku, ja mēs tievējam, tad daram to pakāpeniski, jo āda un tātad šajā gadījumā sejas ovāls var ļoti ciest. Sejas ovāla atjaunošanai mēs izmantojam dažādas aparāta tehnoloģijas, tātad radiofrekvenci, lāzeri, kā arī veiksmīgi varam izmantot injekciju metodes, tādas kā mezoterapija. Mezoterapijas laikā ādā tiek veikti daudz dūrieni, un efekts ir divējāds. Tātad pirmkārt mēs veicinam ādas atjaunošanos mikrotraumas jeb injekciju vietā, kā arī mezoterapijas laikā nelielā mezoterapeitiskā devā tiek ievadītas aktīvās vielas, kas veicina ādas atjaunošanos, un ar to palīdzību arī mēs varam veicināt ādas elastības un tvirtuma atjaunošanos. Lai mēs palīdzētu šai gravitācijai, kas mūsu trīsstūri izmaina šādā proporcijā un atjaunotu šīs jaunai ādai un jaunam sejas ovālam raksturīgās proporcijas, mēs pielietojam pildvielas jeb fillerus. Visplašāk izmantotā un visdrošākā pildviela, kas tiek izmantota estētiskā dermatoloģijā, ir hialuronskābe. Sejas ovāla izmaiņu gadījumā šīs injekcijas tiek veiktas tajās zonās, kur mums ir jādod atbalsts audiem. Izveidojam pareizus proporcionālus smaguma centrus, jo tātad gravitācijas rezultātā āda un zemāda un zemādas taukauda noslīd, un ar šo te dziļo injekciju palīdzību mēs palīdzam veidot atbalstu tajās vietās, kur tas ir visvairāk nepieciešams. Parasti tās ir šīs te zonas un, teiksim, arī zemžoka zona. Viena no mūsdienās plaši pielietotajām metodēm ādas atjaunošanai ir PRP, jeb ar trombocītiem bagātinātā plazmas injekcijas, kuras pamatā tiek izmantots cilvēka, pacienta paša materiāls, asinis, kas tiek paņemtas, un no sarkanās asins daļas, jeb masas, tiek atdalīta baltā asins daļa, kurai pievieno atsevišķi trombocītus. Trombocīti ir asins ķermenīši, kas nonākot ādā, veic ļoti intensīvu ādas atjaunošanās procesu. Šī procedūra ir ļoti dabiska,
maz alerģiska, un to var izmantot gan sejas, gan acu zonai. Tātad viņai ir plašs pielietojums. Ir nepieciešams vismaz 2 līdz 3 procedūras ar 3 līdz 4 nedēļu intervālu, lai mēs varētu redzēt arī rezultātu.